Sakārtota infrastruktūra ir viens no priekšnosacījumiem pilsētas un novada ekonomiskai attīstībai. Droša un ērta satiksme pilsētā ir viens no mērķiem, ko uzstādījusi Madonas novada pašvaldība. Noslēgumam tuvojas projekts Madonas pilsētas tranzīta ielu rekonstrukcijas 2., 3. un 4. Kārta. Pēdējais projekta posms ir rotācijas loka izbūve Rūpniecības un Oskara Kalpaka ielas krustojumā. Doma ir, kad visus darbus nu visumā pabeigt līdz oktobra beigām. Kaut gan termiņš mums ir kaut kur novembris, un tā, bet nu tā centīsimies uz oktobra beigām pabeigt. Bet nu kas ceļa lietotājiem visvairāk interesē, tas interesē noteikti, ka lai varētu normālāk braukt, tas būtu asfalts. No asfalta mēs domājam tā vismaz vienu kārtu šonedēļ uzlikt jau, kā saka. Nu otru kārtu, kā būs laika apstākļi, bet katrā ziņā divu nedēļu laikā būs abas kārtas. Rotācijas loks tiek uzskatīts par drošāko satiksmes organizācijas līdzekli krustojumos, kā arī tas krietni atvieglo un pātrina krustojuma izbraukšanu. Madonas pilsētas iedzīvotāji, kā arī tālbraucēji šoferi atceras, ka šis Oskara Kalpaka un Rūpniecības ielas krustojums bija ļoti neparedzams, neskatoties uz to, ka te atradās arī stopzīme, kas regulēja kustību. Tomēr šeit bieži notika sadursmes. Arī šis aplis ir padomāts arī ērtāks, ir izveidots ērtāks tieši tālbraucēju šoferiem. Ārējais diametrs ir 45 metri, kas tiem šoferiem, kas māk braukt, nodrošina drošu un vienmērīgu kustību. Tas ir viss, manuprāt, viss ātrākais, kā saka, izbraukšanas virziens. Pie luksofora cilvēkiem jāstāv, ja vien pa vienu pusi lielāks attiksmu, otru mazāk jāgaida, bet aplis tās notiek automātiski. Tev ir tikai labais pagrieziens un cilvēki paši jūt, ja. Kad viņš var braukt, kad viņu pagaidīs un kas ir aplītiem, visiem ir nu, rotācijas kustība un viņiem ir priekšroka. Tā kā nu, viņam nav jābaidās, ka kā citkā, ja brauc pēc noteikumiem, kaut ko varētu tādu izdarīt. Rūpniecības ielas rekonstrukcijas ietvaros veikta brauktuvi rekonstrukcija, ieskaitot ielu kanalizācijas sistēmu izbūvi, gājēju un velosipēdistu celiņu izbūve, ielu apgaismojuma izbūve, sabiedriskā transporta pieturvieta izbūve un nepieciešamās satiksmes organizācijas līdzekļu uzstādīšana. Šis projekts lieliski papildinās Madonas pilsētas transporta infrastruktūru un veidos sakārtotu šo pilsētu vidi un arī satiksme. Pirms tam rekonstruētie Rūpniecības ielas posmi netika apgaismoti, un cilvēkiem nācās doties uz saviem galamērķiem pa tumsu, tādējādi apdraudot savu dzīvību. Varbūt iedzīvotāji vēl atceras, kad šie ielas posmi bija vispār neizgaismoti. Bija nepietiekoši apgaismojums no dzelzceļa pārbrauktos līdz slimnīcai. Asfalts bija izdrupis, gājēji ietves līdz slimnīcai arī bija nolietojusies ar bedrēm. Pārējos posmos gājēji gāja pa brauktuvi, vispār pa ļoti liela kustība ir no, arī cilvēki no Lazdonas nāk ar kājām. Projekts uzsāks 2012. Gada septembra beigās, un tā ietvaros rekonstruēti 2,7 km gari posmi Rūpniecības ielā. Projekta kopējās izmaksas ir aptuveni 3 miljoni eiro, no kuriem 85% uzsedz Eiropas reģionālās attīstības fonds.